Varēja nokāpt. Vai no?
Vajag, vajag. Brāt, augšā tur. Jā. Vai tās aug? Arī. Būs labā smagā. Īsti. Tam. Awesome.
zvanīt.
Varēja jau nokāpt. Vai no? Viņš jau papildus kāpumu strāja. Ko tu tā veido? Jā, tā ir.
Veiksmi darbā! Kas tā par kūju? 29 savu riteņiem. Redz, kā 26-nieks iet cauri? Redz. Viņš iet nevis cauri, bet apkārt. Tā sekcija otrajā aplī būs laba, ne? Saku, tā sekcija otrajā aplī būs vajag labā.
Man tur ātri. Mapi varu atsēdēt. Vai, vai.